Brīt. Ārā aiz loga pašlaik izskatās diezgan liels sniegputenis. Šī ir viena no tām pelēkajām rudens dienām, kurā ir tā sajūta, ka dzīvē viss ir apstājies un nekas nekad neies uz priekšu. Vismaz man pēdējās dienas ir kaut kāds. Nu, varbūt to pat varētu saukt par sezonālo depresiju, vai ne? Tas nav nekas tāds neparasts. Lai kā mēs nepamostos, lai kā mēs nejustos no rīta, dažreiz ir tie momenti, ka mums vajag vienkārši kādu cilvēku, kurš mums pateiktu to, ka nevajag domāt, ka kaut kas ir nepareizi, vajag domāt, ka viss ir tieši tā, kā tam ir jābūt. Un kam vajag mazliet, mazliet paciesties, pārlaist šo vienu dienu, ka viss turpinās notikt. Nevajag sevi šausti par to, ka nav sasniegts uz to brīdi tas, kam būtu jābūt. Nu, lūk. Tā kā dažreiz mums tādi cilvēki nav pie rokas, un kā mēs visi zinām, no šīs valsts cilvēki mēdz doties prom, atrast kaut kādus labākus risinājumus savām dzīvēm. Tā kā es pēdējā laikā esmu iesākusi taisīt vienkārši šādas video priekš sevis, tad es iedomājos, ka es varētu arī uztaisīt tādu mazu video priekš visiem, kas to skatās, un pateikt to, ka ticēt sev, viss būs labi. Šī ir viena no tām pelēkajām, drausmīgajām dienām, kurā tev liekas, ka viss ir beidzies, pa to nesācies. Tad es nekāšu. Padzīvo ar to domu, bet zini to, ka tavs prāts ir tā iekārtots, ka restartu viņš uztaisīs jebkurā gadījumā. Ka mums vienmēr katram ir iespēja uz jaunu dienu, kaut kādiem jauniem pagriezieniem, pavērsieniem. Kaut arī uz to, ka tajā jaunajā dienā varētu būt saule, kas jau, manuprāt, iedod vairāk spēku un pozitīvismu. Dažreiz ir tā, ka tas, kas mums pietrūkst, tas ir nekas nebūtu ne tik sarežģīts, ne tik liels, bet šis vienkāršākās, mazākās, sīkākās lietas. Visiem viss ir skaisti.